Re, viss ēters ir te! Jā, sveiki, Ilze, labvakar, skatītāji. Jā, patiešām mēs šobrīd atrodamies Zaļo zemnieku savienības birojā, šeit pat Rīgā, Lielirbas ielā. Un apvienības pārstāvi sākuši pamazām pulcēties, un kamēr viņi jau tikai pulcējās, nedaudz atgādināšu, ka pēdējie gadi šai apvienībai nav bijuši pārāk viegli. Faktiski visa 13. Saeima tika pavadīta opozīcijā. Partijas faktiskais līderis neformālais Aivars Lembergs ir ticis pie notiesājoša tiesas sprieduma. Apvienība pameta vairāk redzami biedri, piemēram, bijusī finanšu ministra Dana Reizniece Ozola, bijusī veselības ministra Anda Čakša. Tāpat arī pati apvienība sāka jukt pa vīlēm šo pavasaru, to pameta ilgadējie partneri Latvijas Zaļā partija, Liepājas partija, kas pievienojās abas divas apvienotajam sarakstam, bet viņu vietā ZZS piesaistīja sev Latvijas sociāldemokrātisko strādnieku partiju, un kā izskatās pēc exit poll datiem, ir iemesls svinēt, jo pagaidām šķiet, ka rezultāts varētu būt ļoti labs, un par to es tuliņ arī jautāšu partiju apvienības valdes priekšsēdētājiem Armandam Krauzem. Labvakar, Armand, vai Zaļo zemnieku savienības melnā strīpa varētu būt beigusies? Zaļo un zemnieku savienība pirmkārt vēlās pateikties visiem Zaļo un zemnieku savienības vēlētājiem, un es teiktu ne tikai tie, kas vēlēja par Zaļo zemnieku savienības, jo svarīgi šogad bija piedalīties vēlēšanās, lai Latvijā pie varas vai netiek ievēlēt Saeimā tādu spēku, kuri koķetē ar Kremli un ar Maskavu šobrīd. Līdz ar to Zaļo un zemnieku savienība ir ievēlēta, mēs esam pateicīgi par to mūsu vēlētājiem. Par to koķetēšanu ar Maskavu, gan arī jūsu līderim Aivaram Lembergam ir bijuši tādi izteicieni, kas par tos liek liecināt. Nē, tās ir muļķības un tie ir meli, ko izplata mūsu konkurenti, un jebkurā gadījumā mēs Zaļo un zemnieku savienība esam nacionāli, mēs esam patriotiski partija, mēs cīnāmies par mūsu ražotājiem, par mūsu cilvēkiem. Tagad šis rezultāts, ja viņš patiešām atstiprinās tāds kā exit pollā, jau rada zināmas cerības par iespējams arī atgriešanos koalīcijā, bet ir partijas, tā skaitā Jaunā vienotība, kas šobrīd visās kā vēlēšanu uzvarētāji ir pauduši, ka viņi nevarēs strādāt kopā ar partiju, kas nenorobežojas no Aivara Lemberga. Vai par iekļūšanu koalīcijā jūs būtu mieru norobežoties no Aivara Lemberga? Jebkuram politiskam spēkam pirmais ir nevis iekļūt koalīcijā, bet pirmais pildīt solījumus vēlētājiem. Un, protams, ka tos vislabāk var izdarīt, ja šis politiskais spēks ir valdībā. Bet mēs esam gatavi strādāt arī opozīcijā, un galvenais mūsu ir vēlētājiem dotos solījumus pildīt un strādāt, sniegt priekšlikumus, vai tā ir valdība, vai tā ir koalīcija, vai arī tā ir opozīcija, nav svarīgi. Mēs esam partija, kur pastāv 20 gadus, un Rietumē Eiropā ir partijas tradīcijām, tādas kā ZZS, kuras pastāv desmitiem gadus, un viņi bieži vien ir divas sasaukumas opozīcijā, pēc tam trīs pozīcijā. Paldies! Tas bija Zaļo zemnieku savienības valdes priekšsēdētājs Armands Krauze, un šeit turpinās rezultātu sagaidīšana, par ko mēs vēl vēlāk arī ziņosim. Atgriežamies studijā!